pirmkārt, labs deputāts ir profesionāls vienmēr. Jo mums visiem ir jāsaprot, ka deputāti ir tie cilvēki, kuri pieņem tos likumus, pēc kuriem mēs visi dzīvojam pēc tam. Jā. Un, protams, ka Saeimā tad līdz ar to jābūt cilvēkam nu, dažādām profesijām, jā. Bet tiem cilvēkiem, kuri ir tieši profesionāli savas nozares, lai tas likums pēc iespējas būtu labāk uzreiz, kad viņa tikai ir pieņemta. Tā deputātam jāsaprot savu milzīgu atbildību zālētāju priekšā, atcerieties katru dienu par solījumiem, ko viņi ir devuši priekšvēlēšanu kampaņā, un saprast, ka viņus darbā ir pieņemši, viņi vēlētāji, mūsu Latvijas cilvēki, un to ir jāatcerās katru dienu. Es nenākšu sēdēt tāpat vienu par balsu mašīnu, es nekad nebūšu. Pirmkārt, deputātam jābūt godīgam un atklātam savā darbībā. Tas viens, otrs ir, ka viņam jābūt cilvēku ziņā neatkarīgam. Es ar to domāju tādu situāciju, ka ja viņš jūtas kādam īpaši parādā, vai labētu viņa intereses, tad tas nav deputāta cienīgi, un tad tu nevar iet pa deputātu, ja tev ir kaut kāda. Deputātam ir jāieklausās gan savos kolēģos, gan arī oponentos, gan visvairāk arī jāieklausās sabiedrībā. Es esmu par to domājis, man šķiet, ka laba deputāta džentlmeņa komplektam ir jābūt džentlmeņa komplektā ir jābūt četrām lietām. Pirmais ir asprāts, otrais ir goda prāts, trešais ir iniciatīva un ceturtais ir vēlētājs. Nu, jūs varu paskaidrot, tad asprāts, protams, ir vajadzīgs tādēļ, ka darba apjoms tiešām ir liels un ir jābūt īsā laikā, ir jāspēj orientēties dažādos jautājumos. Protams, varbūt sašaurījā tas darba jautājuma lokas, kurā tu jomā strādā, bet vienalga, darba apjoms ir liels. Goda prāts, manuprāt, tādā ziņā, ka ir jāpilda tie solījumi, kurus tu izdevis vēlētājiem pirms vēlēšanām, un ka tu arī tiešām apzinīgi strādā, lai nav tā, ka tie likumprojekti, par kuriem tu balso, tu neesi izlasījis un neorientējies tajā jautājumā, par kur tu izsaki savu viedokli. Iniciatīva, tā ir mana pārliecība, ka deputātam ir jābūt tādam cilvēkam, kurš arī tiešām ierosina likumprojektus un nepieciešamas izmaiņas tajos savukārt vēlētājiem. Tā ziņā, ka arī pēc vēlēšanām ir jāsaglabā šī saite ar tiem cilvēkiem, kuri ir par tevi balsojuši, regulāri viņiem jātieks, jāuzina viedoklis, vajadzības, aktualitātes, tā lai tu var pilnvērtīgi strādāt. Es uzskatu, ka labam deputātam, tieši Latvijas parlamenta deputātam, ir jāpārstāv pilnvērtīgu latviešu interesi, un tad arī vēlētājs nebūs vīlies. Ja viņš spēs latviešu interesi pārstāvēt parlamentārajā darbībā visas darbības periodā, tad vēlētājs atbalstīs viņu arī turpmāk. Katram saimnes deputātam būtu vismaz pāris likumprojekti jāsagatavo šajā konkrētajā saimnes sasaukumā. Tāpat arī jāizsaka viedoklis no saimnes tribīnes, jo tas jau ir tas iemesls, kāpēc viņš ir ievēlēts. Kaut gan es pēc izglītības esmu jurists, ja, bet es tieši strādāju izglītību, augstāku izglītību, ja, un manas, var teikt, ka mana specializācija varētu būt tieši likumdošanas un jautājumi un augstākas izglītības jautājumi. Pilnīgi skaidri un gaiši redzu, ka šī jomā vajadzīga reforma, liela reforma, kas jau 3 vai 4 gadus nenotiek. Ja. Vai jūs varētu būt viens no iniciatoriem, kas sagatavo šo likumprojektu? Viņš pašlaik ir tāda stadija, ka tur ir piedāvāti dažādi izmaiņi, ja, bet es, protams, izmantošu iespēju, iespēju ar likumdošanas iniciatīvu, ja, grozēt augstu izglītības likumu nopietni. Ja. Pat galvenais tagad mērķis, runāsim par tagadējo, ir budžeta pieņemšana. Un no tā jau būs atkarīgi arī manu mērķu, būs atkarīgs manu mērķu arī sasniegšanu. Kā mēs savilksim tās prioritātes? Kas būs tas prioritārais mūsu valsts budžetā? Cilvēks vai abstraktas kaut kādas idejas? Vai no
gaismas pils. Ļoti patīk. Man vajadzēs iedziļināties, bet es noteikti iedziļināšos, jo es labi zinu, ko nozīmē budžets. Es nostrādāju pašvaldības struktūrā ļoti ilgi. Man būs interesanti un es noteikti paudīšu savu viedokli. Pats galvenais, es gribētu panākt funkciju decentralizāciju, valsts funkciju decentralizāciju. Tas ļoti smats un nepateicīgs darbs priekšā, es strādāšu pie tā. Tad jūs varat solīt, ka jūs vismaz šo diskusiju pacelsiet, ja ne konkrēti kaut kādu likuma projektu virzīsiet, tad vismaz diskusiju pacelsiet. Jā, un es domāju, ka man būs doma biedri šajā jautājumā. Kādas vēl varbūt ir tādas konkrētākās tēmas? Iepirkuma likums, izglītības likums, man ļoti sāp situācija medicīnā. Pēc izglītības es esmu jurists, es vēlētos strādāt juridiskajā komisijā. Man ir arī pēdējos 5 gados ļoti uzrunājusi joma, kas ir saistīta ar eksporta veicināšanu Latvijas uzņēmējiem un vairākas citas lietas. Es labprāt arī tautsveidnesīs komisijā strādātu. Sabiedrītas pēc politikai, piemēram, jau no dibināšanas brīža ir iestājusies par progresīvu nodokli, kas, protams, ir jau gājis cauri un nav apstiprināts kā priekšlikums, bet es uzskatu, ka pat tad, ja viņam nav fiskāla efekta tūlītēji, tas ir tāds tāds žests sabiedrībā. Tā joma, kurā es labprāt strādāšu parlamentā, ir izglītība, kultūra un zinātne. Tā ir arī komisija, kurā es esmu pieteikusies. Un taču ir tie jautājumi, ar kuriem es arī vienā gribu strādāt. Galvenokārt, kad, protams, izglītība un zinātne, mazāk varbūt kultūra. Izglītības jomā tā, protams, tas tādums augstākās izglītības likums, kurš jau ilgu laiku tiek gatavots, pārstrādāts un, manuprāt, šīs saimnes uzdevums būtu sagatavot kvalitatīvu šo normatīvo bāzi, lai varētu līdz galam arī to apstiprināt. Bet, nu, protams, respektējot reģionālo augstskolu intereses, ne tikai veidojot vienu mega augstskolu Latvijā. Mani mērķi saskaņā ar partijas programmu. Mūsu viss kopīgais virsmērķis ir Latvijas Latvija un ir dažādi vienkārši ceļi, kā to sasniegt. Tas, kas nav rakstīts programmā, teiksim, numur viens, ko jau vienā no pirmajām sēdēm vajadzēs izdarīt, ir pārskatīt ievēlēto saimnes deputātu sastāvu. Jau ir zināms, ka vairākiem ievēlētiem saimnes deputātiem valodas zināšanas nav pietiekami profesionālā līmenī, lai viņi varētu pilnvērtīgi strādāt saimā, un tas ir pretrunā ar saimnes kārtības rūku, kurš nosaka, ka šiem saimnes deputātiem valodas zināšanām ir jābūt profesionālā līmenī. Viennozīmīgi ir arī ar ekonomiku saistīti jautājumi ar atjaunojumiem energoresursiem. Mēs cenšamies padarīt Latviju neatkarīgu no ārvalstu enerģijas avotiem, padarīt mazāk atkarību no Krievijas gāzes. Esam frakcijā lēmuši, ka es varētu darboties ārlietu un Eiropas lietu komisijās, tātad divās šajās komisijās. Tā kā šobrīd studēju politikas zinātnes starptautiskās attiecības, nu, teiksim, tā novirziena, tad arī vislabāk šīs, nu, sev redz realizējumu šajās divās komisijās. Es uzskatu, ka latviešu nacionālistiem ir jāparāda sevi pilnvērtīgi arī ārpolitikā, ir jāparāda, ka mēs vēlamies realizēt šeit tieši latviešu intereses. Priekšrocības, es domāju, ka es varētu būt bišķiņa dinamiskāk, jā, savas domāšanas, jā, tas nav nekāds noslopums, ka tomēr atšķiras, jā, skatas uz dzīve, uz dažādiem paudzēm, jā. Protams, ka man nav īpaši uz lielas pieredzes politiskā darbībā, jā, un, protams, ka es nezinu, tas iekšējais virtuves, kas augst. Un, protams, tas pieredzes trūkums, es domāju, ka viņi būs grūti kompensēt. Protams, salīdzinot mani ar kaut vai tik pieredzējušu deputātu kā Dzintars Ābītis, kurš pat bija deputāts augstākajā padomē un bijis ievēlēts visās līdz šim esošajās saimās, protams, ka viņa pieredze ir daudz lielāka salīdzinoši manē. Bet
Uzreiz šeit jārunā par kaut kādu paaudžu, arī domu par paaudžu nomaiņu politikā, kur es varu skaidri teikt, ka vienotības līderi par to ļoti domā šobrīd. Ja parlamentārā darba pieredze trūkums, protams, bet es domāju, ka tās lietas, kā kurā jomā, ja tu esi pietiekami apķērīgs un spēj iedzināties un seko lietām, ko tu dari, tad ir pieredzējušāki kolēģi, kur labprāt arī palīdzēs, un domāju, ka ātri apgūši tās praktiskās lietas, kas ir vajadzīgas, lai šo darbu veiktu. Tā profesionālo pieredze, domāju, ka neskatoties to, ka es esmu salīdzinoši būt jauna, tad ir pietiekami liela pieredze bijusi manā profesionālajā darbā, gan strādājot publiskajā sektorā, pašvaldībā, gan arī nosciet privātajā sektorā, vispils augstāk tehnoloģiju parkā. Jaunīgākā priekšrocības var minēt to, ka spēšu iespējams krietni vairāk uzrunāt jaunatni, interesēties par politiku, iesaistīties politikā, jo viņi varēs redzēt, ka jaunība nav šķērslis, lai sasniegtu ļoti augstas mērķis par politisko pieredzi. Jā, to mums tieši visu Latviju ļoti mēģina pārmest pēdējās nedēļās, ka mums politiskā pieredze nav. Mūsu cilvēkiem vairākiem ir politiskā pieredze, konkrēti man es varu atzīt, ka man politiskā pieredze nav salīdzināma ar tiem saimas deputātiem, kas saimā atrodas 10 un 20 gadus. Bet mums piemīt, man piemīt tādas īpašības kā godīgums, ideālisms, principialitāte, vērtības, kuras acīm redzot vairākiem esošiem politiķiem vai nav, vai arī ir pazudušas.